Paldies par vārdu un paldies par iespēju piedalīties arī šajā konferencē. Mēģināšu padalīties arī ar prezentāciju. Tātad šodien vēlos pastāstīt vairāk par šīm plānotajām izmaiņām profesionālās izglītības programmu finansēšanā un tai skaitā konceptuālā ziņojuma virzību, kurā arī ir sniegti šie priekšlikumi profesionālās izglītības finansēšanas pilnveidei. Tāpat arī labprāt ieskicēšu laika grafiku par turpmākajām darbībām. Tātad profesionālās izglītības programmu īstenošanas izmaksu finansēšana joprojām nosaka attiecīgie ministra kabineta noteikumi. Laura, ja drīkst vēl iejaukties uz sekundīti, ja ir iespēja uzspiest display settings, un tur, kur redzam nākamais slaids, un mēs šobrīd redzam arī nākamo slaidu un piezīmes, tad ir iespēja samainīt vietām, tas būtu uz augšu, augšpusē, ekrāna augšpusē būs display settings, tāda bultiņa uz otrā pusē, jā, lieliski. Un tad vai nu duplikēt vai swap nozīme apgriezies otrādāk, un tad mēs redzēsim pilnu ekrānu. Tā, paldies, vajadzētu lieliski, būt, jā. Lieliski tagad ir, jā. Jā. Nu jā, un kā jau es atgādināju, tātad joprojām šis finansējums tiek piešķirts profesionāla izglītībā pēc viena izglītojumā izmaksām gadā, ņemot vērā izglītības programmu grupu izmaksu minimālos koeficientus. Un nepieciešamība pēc izmaiņām esošajā finansēšanas modelī pamato virkne pārmaiņas, kas pēdējos gados notikušas profesionālas izglītības sistēmā kopumā. Bet galvenokārt jāsaka, ka izmaiņas ir nepieciešamas, lai nodrošinātu programmu pilnvērtīgai īstenošanai nepieciešamo finansējumu, attiecīgi izvērtējot izglītības programmu izmaksu atbilstību faktiskajām izmaksām, kas rodas izglītības iestādēm un aktualizējot šīs te izmaksas. Un tātad, jā, 19. un 20. gadā notika arī vairākas darba grupas sanāksmes, kur profesionālās izglītības īstenošanā iesaistītās puses diskutēja par iespējām uzlabot esošo finansēšanas modeli, un tā rezultātā ir sagatavots arī konceptuālais ziņojums, kurā sniegt šie te priekšlikumi pilnveidei. Priekšlikumi paredz palielināt bāzes finansējumu un primāri palielināt izglītības programmu grupas, vadību un administrēšanu normējamās izmaksas uz vienu izglītojumu gadā. Un atgādināšu, ka tieši izglītības programmu grupu vadība un administrēšana veido koeficientu 1, pret kuru tiek aprēķināts izmaksas arī visām pārējām izglītības programmām un to grupām. Attiecīgi paaugstinot normējamās izmaksas koeficientam 1, tiks palielināts arī visu pārējo izglītības programmu īstenošanas izmaksas atbilstoši piemērotajiem koeficientiem. Un tāpat arī priekšlikums par bāzes finansējumā palielināšanu paredz tātad pieaugumu arī dienas viesnīcas uzturēšanas izmaksām, kas arī tiek noteikts uz vienu izglītojumu gadā. Un šeit es arī gribētu pieminēt, ka izmaksu aktualizācija ir ņemta vērā arī izmaiņas vairākos tautsaimniecības attīstībai nozīmīgos rādītājos. Ir ņemts vērā gan izmaiņas nekustamā īpašuma nodokļa likmēs, elektroenerģijas, siltumenerģijas tarifu izmaiņas, tāpat arī inflācijas rādītāja izmaiņas, kas ir, protams, diezgan būtisks, ņemot vērā, kad spēkā esošais regulējums ir no 2007. gada. Un tāpat arī, kas nemazāk svarīgi, tika arī apkopots faktiskās programmu īstenošanas izmaksas no profesionālās izglītības iestādēm dažādos reģionos. Un tātad šis te pamatojums bāzes finansējuma palielināšanai ir pamatos ziņojumā, un priekšlikums ir attiecināms arī uz citām ministrijām, tātad ne tikai izglītības zinātnes ministrija, bet arī labklājības, kultūras, veselības, zemkopības ministrijas padotībā esošajām izglītības iestādēm, un attiecīgi konceptuāli ir panākts arī atbalsts un saskaņams arī no šīm te ministrijām. Un runājot par pārējiem priekšlikumiem, tātad viens no tiem paredz arī iespēju pašvaldību un citu dibinātāju izglītības iestāžu īstenoto profesionālās izglītības programmu finansēšanu no valsts budžeta līdzekļiem, un ir izstrādāti arī iespējamiem programmu atbilstības kritēriju finansējumu saņemšanai. Viens no tiem būtisks ļoti, un tas ir horizontāls kvalitātes kritērijas saistīts ar programmu vērtējumu akreditācijā. Tāpat arī horizontāli tiktu vērtēts šis strateģiskais kritērijs, kas ņem vērā
programmu īstenošanu atbilstoši izglītības iestādes attīstības stratēģijā noteiktajām, kas arī ļoti būtiski, šie te varētu teikt, ir tādi pamatkritēriji, kas ir jāizpilda viens no šiem kritērijiem, tātad pieprasījuma vai nodarbinātības kritērijas, kas tiek vērtēti, balstoties attiecīgi uz ekonomikas ministrijas darba tirgus prognozēm un absolventu monitoringa rezultātiem. Papildus esam noteikuši arī trīs caurvīju kritērijus, un, lai kvalificētos atbalstam būtu jāizpilda vismaz viens no tiem. Un, protams, ka detalizētāka pieeja par kritēriju piemērošanu ir arī aprakstītā konceptuālajā ziņojumā. Jāsaka, ka pēc ziņojuma izsludināšanas valsts sekretāra sanāksmē pagājušā gada nogalē ziņojums ir piedzīvojis diezgan lielas izmaiņas, tas ir precizēts un papildināts, protams, saskaņā ar saņemtajiem institūciju atzinumiem. Ir aktualizēti arī ziņojumā izmantotie dati un veikti aprēķini ziņojumā sniegto priekšlikumu ieviešanai, taiskaitā nepieciešamajam papildus finansējumam. Tātad ir veikts šis ietekmes izvērtējums uz valsts budžetu, un vēl arī ziņojums ir papildināts arī ar iepriekš neiekļautām izmaksām, kas tomēr saistītas ar profesionālās izglītības programmu īstenošanu, tā skaitā darba vidē balstītu mācību un prakšu organizēšanu. Un ziņojums tātad ir pilnveidots, un esam finiši taisnē, un jau tuvākajā laikā arī tiks nodrošināt ziņojums saskaņošanu ar iesaistītajām institūcijām, lai panāktu šo vienošanos par ziņojumā sniegto priekšlikumu īstenošanu un ziņojumu tālāko virzību. Un tātad par turpmāko, kā jau minēju, tad patiesībā jau ir nolikts arī datums 8. jūlijā, ir ieplānota starp institūciju saskaņošanas sanāksme, kur tad centīsimies panākt to galu vienošanos par turpmāko virzību un paralēli, protams, arī tiek virzīts šis jautājums par papildus nepieciešamo finansējumu. Esam sagatavojuši arī vairākus pieteikumus prioritāro pasākumu īstenošanai 22. Gadam un turpmāk, kas teju tuvākajās dienās arī tiks iesniegts Finanšu ministrijai. Un jā, ceram, ka konceptuālo ziņojumu varēs izskatīt jau augstā ministru kabineta sēdē, un pie pozitīva valdības lēmuma attiecīgi nodrošināsim grozījumu izstrādi ministra kabineta noteikumos, un tātad, lai jaunā finansēšanas pieeja pakāpenes tiktu ieviest no 22. Gada līdz 24. Gadam. Un tas, ko es varbūt noslēgumā vēl tikai gribēju uzsvērt, kad jā, ziņojumā sniegtie priekšlikumi, principā neparedz fundamentāli mainīt šo esošo finansēšanas modeli, par ko lielā mērā mēs tomēr arī panācām vienošanos šajā iepriekš minētajā darba grupā, ka tiek šobrīd vismaz tiek saglabāt esošie finansējuma piešķiršanas principi, vienlaikus aktualizējot šo te izmaksu minimumu, bet kas nemazāk svarīgi ziņojumā ir sniegt arī ieteikumu profesionālās izglītības programmu finansēšanas pilnveidē nākotnē, bet šiem priekšlikumiem savukārt ir nepieciešams vēl konkrēts rīcības plāns un šo te pasākumu ietekmi uz valsts budžetu. Tas arī vēl būtu jāizstrādā. Un kā, protams, kā viens no jautājumiem arī tiek virzīts šis te jautājums, kas bieži izskan arī no nozara ekspertu padomēm par šo te minimālo koeficientu pārskatīšanu un aktualizēšanu atbilstošu nozara specifikai. Šobrīd vienlaikus mēs esam gatavi virzīties no savas puses ar esošo piedāvājumu, panākt atbalstu, sakārtot šo te bāzes finansējumu jautājumu un, protams, tad arī turpināt iesākt to un kopā ar sadarbības partneriem izstrādāt jau pārējos priekšlikumus. Tā kā darbs nebūtu neapstājis, tas ir tikai patiesībā sākums droši vien daudz lielākiem darbiem priekšdienās. Tas no manas puses ir viss. Liels jums paldies un, protams, ja radušies kādi jautājumi, mēģināsim uz tiem rast arī atbildes.